Iedegušies cīņā pret alkoholismu jauniešu vidū Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas deputāti šodien atbalstīja virkni alkohola reklāmas un tirdzniecības ierobežojumu. Deputāti deva jāvārdu arī ļoti pretrunīgajiem likuma grozījumiem, kas paredz, ka alkoholu nedrīkstēs pārdot tuvāk par 50 metriem no izglītības iestādēm. Stāsta Aigars Lasdiņš. Šeit blakus Rīgas 6. Sākumskolē atrodas gan spēļu zāles, gan vairāki veikali, kurus tirgo alkoholu. Spēļu zāļu īpašnieki var neuztraukties, bet alkohola veikalus nāksies slēgt saskaņā ar likuma grozījumiem, kurus šodien atbalstīja Saeimas deputāti. Minētie likuma grozījumi paredz, ka alkoholiskos dzērienus drīkstēs tirgot tikai veikalos, kas izvietoti tālāk par 50 metriem no izglītības iestādēm. Tas gan neattieksies uz kafejnīcām vai bāriem, jo tajos alkoholu tirgo tikai patērēšanai uz vietas. Šie likuma grozījumi gan pagaidām atbalstīt tikai Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijā pirms nodošanas galīgajam lasījumam. Tādēļ vēl pastāv iespēja, ka parlamenta vairākums tos noraidīs. Vai konkurenti neizvērsīs pretlikumīgas aktivitātes? Varbūt man kā izglītības iestādes licences īpašniekam piedāvāt savus pakalpojumus veikalam X, lai es atvērtu savu filiāli, reģistrētu to formāli, līdzās viņa konkurentam Y? Jāpiebilst, ka izglītības iestādes ir ne tikai skolas, bet arī universitātes un dažādu nevalstisko organizāciju dibināti apmācības centri, kuru kopskaits Latvijā mērams 10 000. Tādēļ komisijas sēdē debatas bija neierasti karstas. Tomēr kaut komisija par šiem grozījumiem balsoja pat divreiz, abās reizēs tie guva deputātu vairākuma atbalstu. Vairāki tautas kalpi gan uzsvēra, ja parlamenta vairākums tos nenoraidīs, tas tikai nozīmēs, ka prezidents likumu atdod parlamentam atkārtotai caurlūkošanai. Pret tiem iestājas arī jauniešu alkoholismu apkarošanas darba grupas vadītājs Saeimā Arvils Ašerādens. Domāju, ka šī pati norma, pat ideja patiesībā ir laba, vienīgi norma nav kvalitatīvi izstrādāt, kas rada kolīzijas. Pārējo likumu kopumā es vērtēju, kā ļoti labi izstrādāt. Ilgstoši pēc 2 gadu viņi strādāt Saeimā, un es domāju, ka tam būs liela nozīme jauniešu alkohola samazināšanā. Komisijas sēdē tika atbalstīts arī priekšlikums aizliegt alkohola vides reklāmu un aizliegt alkoholu tirgot cilvēkiem līdz 25 gadu vecumam, ja viņiem nav līdzi personu apliecinošu dokumentu. Tādēļ nav pārsteigums, ka Latvijas ārstu biedrības vadītājs Pēteris Apiņas ar deputātu darbu bija ļoti apmierināts. Arī man daži punkti mazliet pārsteidz. Es par to savu izbrīnu, protams, varu paust. Bet kopumā, ja šis likums sasniedz savu rezultātu, tad šī būs pirmā Saeima, kurai mēs varēsim pateikt paldies, nu, teiksim, kā virzība uz skaidru Latvijas jaunumu. Saeima trešajā galīgajā lasījumā par komisijas šodien apspriestiem likuma grozījumiem varētu balsot sēdē 20. jūnijā. Aigars Lasdiņš, Edīs Šaicāns, speciāli Latvijas televīzijai.